Ja, je speciaal zit er maar. Ja. Godiņ netura rokām! Arče, ej joprojām!
Godiņš! Jā. Ajde, dar neatlaiš! Hoici! Godiņ spēlē savu spēli, nav ko runāt. A kēdām spēlē. Oids, a kēdām. Vai, jā, apžēlojos, taču. Nepareiz uzfilmēs, un tiesa. Es tik tev tad filmēšu. un ielikšu Siguldas mājas lapā. Nu, nepareiz kameru. Vai, jā, zāk. No. Līdzi, tu pavālu, pavālu! Ei, kāds, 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 kurš? Godiņš? Ir tāds zvērs, oici. Sūk kā ledu. Yeah.
Sašo! Sotro! Thank you.
Ne, ne bi, ne bi. Thank you.
Nu, speciāli pa kājām jau ielika, bet zeltinā. Nedzirdi maz. Tas tur bļāv maiņu. Nu jā, nu nevar tā, bet viņš saproti, viņš nekad tā nav spēlējis. Viņš pats cieš un cieš, bet nu brindis. Tur arī bija sots Ģimo ar rokām noturē, vispār neko nesvilku. Rīč? Yeah, that's David.
10 minuta da ja spela. Ai! Godiņš, kāds spēlē? Jā. Piecas minūtes vēl jāspēlē. Piecas. Piecas minūtes jau! Neatlaiž! Sit!
Labi, labi. Minūte. Labi, labi.